Šis ir ceļposms, kur sieviete ikdienā pastaigājas ar savu suni. Vienu dienu viņiem piebiedrojās arī trešais pastaigbiedrs – Vilks, kurš abus pavadīja gandrīz līdz mājām. Šis video uzņemts Brenguļu pagastā Pūpoli ciemā Vidzemē. Uzņemtajos kadros redzams, kā Vilks seko līdzi pa ceļu cilvēkam. Video autori no komentāriem attiecās, taču sociālajos medijos tas raisīja reakciju. Pārsvarā, ka šādā situācijā nezinot, ko darīt, un ka bail tagad doties uz mežu. Vakar biju sēņot, un tieši tādas domas uzmācās, ko darīšu, ja satikšu Vilku. Reiz sēņojot pirms vairākiem gadiem arī satikos ar Vilku uz ceļa. Vilki jūt cilvēkus un baidās, negribīgi atkāpjas sastopoties ar cilvēku. Vilku pazinies Latvijas valsts meža zinātnes institūts Silo pētnieks saka, arī viņš ir redzējis šo video. Eksperts secina, iespējams, vilks ir jauns un gribēs iepazīt meža ceļa staigātājs. Iespējams arī, ka vilks un suns ir pamanījuši viens otru, saimniekiem to nepamanot. Gadījumā, ja vilks arī bija nepieaudzis, to tu nevar saprast tajā video, tad tas varētu būt vienkārši apusē interese. Kā jau diviem nepieaugušiem dzīvniekiem vienam par otru. Nu, ja tas vilks bija pieaudzis, tad nu, nav noslēpums, ka vilki kādreiz mēdz kādu suni arī notiesāt. Nu, to nevar zināt šī gadījumā, kas tur īsti bija. Līdzīgu viedokli izsaka arī Ziemeļvidzemes virsmežniecības pārstāvis. Pamatā tas ir vilka naids pret suņiem, un suns ir viegli uz tam barībiņiem. Nu, labāk tomēr būtu pasargāt savu sunītu un mežu neņemt. Konkrētais gadījums Vidzemē, kad vilks sekojas cilvēkam, ir apzināts. Tagad lielāko vērību pelēčiem mežā pievērš mednieki. Runāju arī ar tiem cilvēkiem, kas šajā gadījumā tur saskārās ar šo vilku, kas viņiem sekoja. Cilvēki rīkojās pareizi, bija sunīti saitē. Līdz ar to tas vilks viņiem pasakoja, bet tālāk jau viņš atkāpās. Mednieks arī saka, šādi gadījumi, kad vilks seko līdz cilvēkam, ir bijuši Latvijā. Tomēr šis gadījums nebūtu neliecina, ka vilku Latvijā ir par daudz, saka Latvijas valsts meža zinātnes institūtā. Jāuzmanās lēmumu pieņēmējiem tieši par vilku aizsardzību un skaita regulēšanu, ka dažkārt interešu grupas var arī vienkārši šādas ziņas izmantot savās interesēs, pārspīlēt to bīstamību un tā tālāk. Jo to mēs redzam ne tikai ar vilkiem, arī ar lāčiem. Šobrīd Latvijā dzīvo aptuveni 1000 vilku. Medību sezonā ļaus nomedīt 300 pelēču. Visvairāk vilki ir Kurzemē, savukārt Vidzemē un Latgalē. Pelēču populācija visātrāk atjaunojas, jo vilki Latvijā ienāk no kaimiņu valstīm. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.